Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā jaunums radīts mūsdienīgs oriģināla raidījums pirmskolas vecuma bērniem Bardaks Bēniņos, kurā no 25. septembra sestdienu rītos ikvienam būs iespēja radoši un pārsteidzoši noskaidrot lielās patiesības un rūpēties par mazajiem dzīves prieciņiem. Un šorīt pie mums studijā ir projekta vadītāja Madara Grīsniņa Grīsle, scenogrāfe Madara Botmana un arī pats Bardaks. Un vēl ir rādio pie mums. Un vēl rādio pat mums ir. Kukla kompānija. Labrīt. Labrīt. Labrīt, draugi, labrīt. Labrīt. Nu, droši vien katram Bardaks asociējas ar kaut ko citu, kādam nekārtība, nespēja savākties vai nespēja kaut ko savākt. Kā tad ir ar raidījumu, oriģinālu raidījumu Bardaks Bēniņos, Madara, tā, kas tuvāk mums tā ideja un tie uzdevumi, ko ir mēģināts sasniegt un ko tad rītā mēs redzēsim? Mēs esam mēģinājuši sasniegt caur bērnu prizmu, ieraudzīt šo lielo pasauli, kur ir tik dažāda, tik plaša, tik sajūta pilna, tik daudzām emocijām, skaņām. Un mums ir, es teiktu, izdevies Latvijā tiešām radīt kaut ko nebijušu, tehniski arī sarežģītu, bet baudāmu, skatāmu. Un mēs aicinām rītdien, tie arī būs mūsu svētki un arī jūsu svētki pievienoties mums 9:15, lai ieraudzītu, ko mēs esam par šo laiku paveikuši. Un bērni sanāk Bēniņos, lai to Bardaks sakārtotu? Bērni ir ne tikai Bēniņos un lai ne tikai Bardaks sakārtotu, būtībā vispirms tas Bardaks ir jāatrod. Bet es domāju, ka mums nevienam nav problēmas atrast Bardaku ne savā somiņā, ne savā mājā un nekādā citā atvilknē. Bet es domāju, tā lieta ir tā, ka mēs mēģinājām, un es domāju, mums pat ir izdevies radīt pietiekami daudzveidīgu vidi, lai bērni tur varētu justies brīvi, lai bērni varētu izzināt pasauli tiešām caur sevi, nevis caur to, ka pieaugušais viņam māca, kā ir pareizi dzīvot. Jā, jūs arī veidojāt Bardaka Bēniņo scenogrāfiju, arī vizuālo ietērbu, gan pašam Bardakam, arī citiem līdzdarbojoties 3D tēliem. Tas bija tāds liels izaicinājums, grūts vai tomēr bija tās idejas, kur smelties iedvesmu? Nu, tādā kopumā skaidrs, ka tas nebija viegli, jo tas tiešām tehniski ir ļoti sarežģīti, tas, ar ko mēs tur patreiz nodarbojamies un joprojām. Tas ir kaut kāda attīstības tādā stadijā. Un, Raudi! Labrīt! Agdies! Es ļoti atradu. Te visi stabījās. Nedod pieci. Nu, es izstāstīšu, bet jebkurā gadījumā. Labvakar! Labrīt! O, super, paldies! Bet jebkurā gadījumā tas sagādāja diezgan daudz prieka. Es drusku nokavēju. Jā, es drusku nokavēju. Un pats galvenais ir tas, ka bērniem tas sagādā prieku. Jā. Mēs arī diezgan priecīgi. Jā, prieku. Un man liekas, ka tā ir galvenā lieta, vispār, ar ko pasaulē ir jānodarbojas un kas ir tiešām jāiemāca bērniem. Bet dažādi virtuālie tēli ir, jo 21. gadsimts, kur mums bez virtuālās realitātes, vai ne? Jā, un tas mums prasīja milzīgs liels resursus, pacietību, negulētas stundas, naktis un nervus. Un tāpēc mēs arī gribam šodien pateikt milzīgi paldies super mūsu komandai, mūsu kolēģiem un visiem cilvēkiem, kas palīdzēja un ir palīdzējuši vizuāli šo visu baudām, skatām, redzēt un jau ieraudzīt rītdien. Un es teiktu tā, ka šis ir pārbaudījums bijis mums visiem un es ceru, ka jums ļoti patiks. Klausieties, tas Bardaks bišķi krīt uz nerviem. Šiverē te padaudz. Vai jūs varat pateikt Abraka Bardaka? Abraka Bardaka. Abraka Bardaka. Bardak, nu nāc taču! Abraka Bardaka. O, un klāt, mums ir virtuālais tēls. Es zinu, ka nav mana dzimšanas diena, bet es jūtos tieši tā, kā būtu mana dzimšanas diena. Viņš jūtas, ka viņam ir dzimšanas diena. Jā, nu, bet beidziet, es esmu ziņās. Sveiki, bažūr! Rādžiņš atkal pazudīs. Rādžiņš pazud tā notiek. Viņš tā dažreiz dara. Viņš tā parādās, bet nerunā. Vai arī viņam ir nogriezta klusuma skaņa vai pārāk skaņa? Es dažreiz vienkārši pazaudēju viņa skaņu. Bet tas arī gadās ļoti bieži. Rādžiņ, nerunās skaļi ar mums.
Varu pamēģināt, vai jūs mani dzirdat? Viņš runā ar mums, viņš runā ar mums. Mums ir īpašā frekvence. Mums ir īpašā frekvence. Mēs dzirdam jūs rādījā, bet pilnīgi noteikti rīt rādījā dzirdēs. Arī pilnīgi visi, kas skatīsies šobrīd, arī mūsu skatītāji dzird rādījā. Bet ko tad Bardaks māca bērniem īsti? Bardaks noteikti māca izzināt pasauli. Viņš māca Adžgārni pieņemt tās lietas. Uztaisīt Bardaku. Uztaisīt Bardaku. Es precizēšu, būtībā bērni māca. Jā, es tieši biju prasīt, vai nav tā, ka bērni kaut ko māca? Bērni māca, un šoreiz tiešām tas akcents ir uz to, ka bērni ir tie, kur izzina pasauli. Bērni ir tie, kur atrod lietas. Bērni ir tie, kas zina, kā ir jābūt. Nevis tas ir lielais gudrais Bardaks, un viņš nav gudrs. Bardak, ko tev bērni iemācīja? Paldies, man. Lūdzu. Bardak, ko tev bērni iemācīja? Man bērni iemācīja, ka vienmēr jābūt mazliet savādākam. Nevajag būt perfektam, vienmēr mazliet sajukušam. Nu, tāds es esmu, tādi ir viņi, bērni un mazi kucāni ir mani mīļākie draugi. Tā ko, arī 9:15 Latvijas televīzijas pirmais kanāls arī lsm.lv bērnistabā. Kā tiks Bardaks būs, ja? Tiekamies vakar no rīta, 15:09, nē, 9:15. Viņš ir 9:15, rīta no rīta. Visu kreisu! Ko, paldies Bartakam, paldies radio, paldies Madarai, paldies otrai Madarai. Lai izdodas. Lai izdodas un gaidīsim jūsu vēstules un ziņas bardaks@ltv.lv. Tiekamies katru rītu sestdienās. Paldies. Paldies Bardaka. Paldies Abraka Bardaka. Nu, es tu nedaudz paspīdēšu. Šobrīd 7:33 minūtes. Rīts pat tev piestāv. Piestāv, paldies. Paldies. Nu, ko, jāpalikt uz raidījuma beigā, ja? Nepazūd. Bardaks nepazūd.